Ja, mal wie ein Text. Der ir 28. oktobris. Liepāja. Es tevi taisīju tā filmē, te tādi bija negadījums, bija pirms cik dienām. Man kas 11. oktobrī. Man kas 11. jā. Tas nozīmē, tas ir kaut kā, nu var teikt, diezgan daudz, pa 2 nedēļas atpakaļ tas ir. Nu, vairāk, kad jūs nedēļu atpakaļ. Es ar pudeles korķi, šitā paša galda, liecos un viņi čišāva man un nišāva man kreisai acei. Tā, ko te šitā es tā, ko jūs man redzēt, tad kreisai acei. Ārā pēc līst. 26. oktobrs, ārā līst, riktīgi līst. Un tas novilcies, man līst, labi. Ne pa to iet runa. Viss izlēdz pat gaismi, viņi izlēdz arī vienkārši kaut kāds augu gaismi, normāls. Un trāpīja paci, un es šausmīgi nobijos, mežonīgi nobijos. Ej, tas kafija. Nobijos, un tad bija vakars, man kāds 10. vakarā. Es biju nežēlīgi nobijies. Pirmkārt man uzreiz tās bija miglaina. Miglā asins sagāja visā, tad viss gan radzinē, viss bija asins. Pēc tam vēl aiznāk dienu pa vidu, vēl asins strīpa tāda bija. Un pulsē viņa tā. Pulsē viņa tā. Bet nākdienā vakarā viņa kaut ko varēja redzēt. Miglaina bija redzēt. Un es domāju, nu, vienāk tur pasākumi bija, viss arī piefiksēja, ka man bija baigās uzis tāds. Galvenais, nav zila, tikai pašs sābūs. Tagad es redzu diezgan labi, tagad pagājuši, nu, ne, jau principā pēc 4-5 dienām viss ok. Tagad redzu lieliski vienkārši. Es gribēju vienkārši, nu, kad es biju tās, katru rītu bija pamodos, bija aguli acu miglaina, nu tāda balta migla, jā. Tā kā migla, tā kā bija skaidra, nu tāda balta migla, un līdz vakarā noskaidrojās. Un es, laikam man tas ģenerators, spole, kas tā ārstē ceļus, jā. Viņš man ir. Domāju, nu, kādā tešas dienā. Iepamēģināt, man vienkārši pulsē tāds. Tad pulsās, tā kā asīts kačā. Domāju, nu, vajadzētu. Pamēģināt šo ģenerētu. Un es tā uzliku virsū. Jā, tā, nu, kā, nu, 10 sekundes. 10 sekundes, tā, 10 sekundes. Un man uzreiz palika miglaita, viss momentā miglaita. Es baigi nobijos, jā, iekšējā, es baigi nobijos, bet nodzirdinājās, līdz vakar nodzirdināju, bet man pazudā tā pulsācija uzreiz, tās ir, tas te ir, tādās viens pulsācija pazud, un iekšējā, bet tas efekts bija momentāls. Es vienkārši no tāda ģenerāta secināju, ka tāda pulsa, nu tāds, Nu, ir blakus efekti, nu, kaut kā direkšā viņš kaut kā, jā. Nu, jā. Es gribēju, bet, nu, principā, nu, minūtes neturē. Varbūt, ka minūte neturē. Varbūt, ka minūte pagāja, ka mēs tur tā turē. Varbūt, es tagad galvenais, ka es nepiefiksēju, cik ilgi es nepiefiksēju, bet, nu, pēc būtību, nē, minūte kaut kā. Piņemsim, ka minūte. Tas ir ģenerators, jā. Un tā, jā. Un tā arī neaizgāja pie ārsta. Neviens ārsts neko no viņiem nenoslauc. Ne, uz aptieku aizgāja pēc pilieniem acu. Nekur nenopiju. Pilnīgi nekur nenopiju. Pilnīgi neko. Nekas nenotika. Jā, tas ir.
tas ir riskanti, kā, bet, nu, tomēr, nu, maz, kas būtu, ja būtu pēcgad pie atsārstu, sāc kaut ko pilināt, tamidzīgi, un vispār acis būtu iekšā. Un es tā atcerējos, kad te mums tāds mākslinieks pļaviņš, viņš arī viņam acis izaprēja, kaut viņš kaut kāds procedūra aizgāja, kaut kāda procedūra, viņa palika miglēt, viņš bija ļoti apbišojis, ka miglēt. Miglēt, nu, viņš kaut kāds, laikam, kas viņam tur tās, laikam, tās, kas tur, nu, kas sašūts, kas tur ir, kaut kāds, nu, kaut kā, ņem ārā, jā. Nu, jā, būt asins izplūdumi iekšā ir, viņš paliek miglēni. Miglēni, bet, bet to miglu kaut kādīgi gaismizēt. Gaismizēt, pēc mēs, nu, saules gaismā viņš tas viss, viss tas kaut kas notiekās, viņš tas viss pazūd. Jo baigi jocīgi ir, kad, no, kad guļ un aci nedziedējās guļot. Dzīdējies tikai tad, kad redz gaismu. Un tāpēc es gribēju kaut kādu apsēti, ka pirātam tagad, nu, vispār tas būtu, ja būtu kaut kādu apsēti uzliec visu so, tā, ka pirātam, man būtu labi, varbūt tas būtu atsārsties pēc mēnešiem, diviem mēnešiem. Vai vēl ilgāk, jā. Jā, es domāju, ka es gan saules gaismu, un ļoti arī, nu, es tikai tā domāju. Kad arī, kad ļoti, ļoti līdz. Labi, un turpinājumā, es šeit biju ievads, jā, mēs kādu tādu nofilmējās. Turpinājumā būs, kā es dabūju to uzsit aci, un kā man tajās dienās gāja, kā es filmēju. Nu, tas tā. Tā. Nu, man notiek nelēmas gadījums tikko. Taisīja vaļā. Luksus pudelīti, saucamo. Un tā, taisot vaļā, tā ir taisot. Un trāpīja korts tik uzsprāga un trāpīja pa kreiso aci. Un tagad kreiso aci. Tagad tā. Tāda, iekšā kā man tā viņa izstāls. Vispār migla bildi man ir. Man ir gaismi tikai redz, tikai gaismi. Ir tik migla bildi. Bļīni jau haidīja. Uliek saiti virsū. Pūkstens ir. Nu, par pirms divām minūtēm. Mēģināju noskalot. Nu, principā, nu, asins izplūdums acī pašā. Ai, bļīni, kā man neiet? Aizvakar no Maskavas atgriezos. Tagad es dabūju, nu, zilu acu. Blin. Nu, zilvats ne, bet redzēsim, kā būs. Neskriešu tagad uz nekās slimnīcas. Nē, neskriešu. Tevi nav, ka īsti neko nevarēs palīdzēt. Nu, es pār sāp man, pulsē man tāds. Nu, redzēsim, kas būs. Redzēsim, kas būs. Blin, sāp. Redzēsim, kad būs. 11. oktobris, 2016. gads, Renoir. To būtu pats. Baigi. Tā. Jā. Rīts. Var teikt 12 stundas. Asaro acis. Jā, asaro viņa. Redzētu paiet pie ārsta, aiziet tagad, bet nu labi, redzēsim, kā būs. Tu esi iztos, viens tāda redz, migla bildi, ne, kaut ko redz, protoprāt, bišķi kontors redz. Balts fons, var teikt, viss, tā kā miglā visi, migla bildi. Nasaro, acis asaro. Pūkstens 12. Tā, pūkstens 12. Kas man tur ir? Tā. Variants tāds. Es tagad varu pat izlasīt, kas uz plakāta rakstīts ir, jā.
lai jā, maziem šķirtiņiem, nu, nosacīt maziem, pirms dzīves stundām vēl nevarēja pie mikru pilot. Kaut kādā vidū bija sarkans pleķis visā garumā, tāds sarkans, blien, sarkans, jā, izsūcās, nezinu, viņš kaut ko vēl pārspēl. Man riktīgi asaroja acis, tagad bišķi mazāk. Tad pagāja 2 stundas. Īstenībā, kamēr gulēja, acis nedzīja. Nedzīst. Tā kā, nu, laikam kā 2 stundas, tomēr man, nu, miglu bildi mazāk ir. Jā, bišķi ir migliņi, bet nu, ne tādi, kādi bija pirms stundas. Nu, veseļojos. Vienkārši acis, laikam, mūžīgi. Vienīgais orgāns cilvēka, kas dzīvo, ir mūžīgs. Pusstundu man atkal aizmiglojas acis. Nu, aizmiglojas. Nu, es tekstu vairs izlasīt nevaru. Pirmīt varēja, pirms pusstundas tā kā nevar. Jocīgi. Nu, ko darīs? Kas man tur ir? Tā. Pūkstens ir pusdesmit. Es atceredzu ļoti labi. Ļoti labi redzu. Man apkārt viss sāp, viss apkārt sāp, īstenībā. Bet acis redz ļoti labi, nekāda migla bilda. Pagājuši 24 stundas. Es priecīgs esmu īstenībā. Es tagad šo labu gaisu. Kā man tur redzēt acis? Var redzēt, nezinu kā tur ir. Kā iztās. Nu, vienkārši vienā sakot tā. Asaroju kādu laiku. Līdz 3 pa dienu, 3-4 viņi asaroja. Pēc tam vai 5-6, varbūt tas, nu tā, tad viņi pārstāja asarot. Un mainījās kvalitāte, mainījās tad viņi palika miglaināk, tad asāk, miglaināk, asāk, visu laiku mainījās. Laikam tie asinis, protams, kaut ko gāja, tad attīrījies gāja, attīrījies pulsē tāds, pulsē. Gribēju skriet pie poliklinikā, pie acu ārsta. Nu, ko viņš man ieteiks? Nu, zilu acis, nu, ko viņš ieteiks? Zilu acis, nu, neko īpaši, nu, neko ieteikt domā, ka nevarēs. Bet man ir ļoti prieks, ka viss tik veiksmīgi beidzās. Es tā izbaudīju. Izbaudīju aklumu uz vienu acu, bija ļoti nērti, īstenībā. Vienkārši tā ļoti liek aizdomāties par apneju cilvēkiem. Ļoti stipri, tik aizdomāties par aklumu. Jā, tas bija ļoti tāds, nu, pieskāriens. Tas bija tāds stiprs pieskāriens, ka paliek akls ļoti prasti. Vienā momentā negadījumā var palikt akls. Tas man ļoti tā psiholoģiski tā. Ziniet, man ir acis sāp tā kā gripa, jā, un man parādījās iesnes, tam līdzīgi. Un es jūtos tā, ka man būtu gripa, kaut man tikai acis sāp. Bet man, es jūtos tā, ka man būtu gripa. Gripas man nav, bet, nu, organismas domā, ka man ir gripa. Labi, bija prieks visiem papļāt, pateikt, ka man viss tagad ok. Rītā es eju uz mākslinieka galerijas atklāšanu. Un pateica, kurš es, nu, uzlūdzu, un tad viņi pasaka, kurš es biju, saka, nu, es acis, dabūju pats. Nevarēju. Nu, ne, to neteikt, bet, nu, kad aiziešu, tu sapratīsi, ka, nu, tev kāpēc tik saka nāc. To varēs redzēt uzreiz. Labi, tas bija viss. Rakstās. 30. oktobrs rīts. Bija tā 10, būs 11. Man atkal acis miglaina. Tekstu izlasīt nevar. Jā, laikam kaut kas nebūs. Būs laikam pusē pie ārsta jāiet. Blin. Asaro. Īstāp, man īpismā vakar arī asaro acis līdz kādiem
atvert vats kaut ko līdz vieniem diviem, un tad viss beidz asrot un kaut kādu gruzīšu. Ieprāt, kāda tā acis ir? A? A? Ok. Nu, jāprāda. Tā, ka man tas krēt ķibīts. Tā esu. Tā. Nu kā, jā. Nu, bišķi ēnājies. Varbūt tās kaut ko redzēt. Nezinu, varēs. Nu, es nostījos tās filmas, ko bija safilmējis pats. Nu, safilmējis. Bļīn. Drausmīgi iztās. Drausmīgi. Nu jā, liekas, ka cilvēks bez... Nu, nē, es ne, tas nebūtu es, teiktu, muļķis, nu, ko tu dari, ej pie ārsta. Bet, nu, dzīvē viss notiek savādā. Vēl kaut ko bija pateikt. Nu, es tieši to atsusi, tieši, kad no Maskavas atbraucu. Maskavā man jau bija gadība, man izšķērsas gan iz ķīmiskā akācija, tai paša acija izšķērsas. Brīdinājumi jau bija. Visādi, nu, vispār tāda baiga, nu, tā jocība vispār bija. Brīdinājumi bija. Un arī bija tie aizgājis. Nu, reiz pēc, kad atsusiet, pēc tam pēc pāris dienām, tas ir pēc dienu dienām aizgāju uz viens galeris atklāšanu, arī viss nofiksēja, ka man tāda acis šausmīgi iztās. Arī gadījums, jā. Un pirms kādu gadu, mazāk pa pusgadu, man omīti nokrita, uzsita, var teikt, degunu vai kur, bet dzīva acis bija. Viņai bija dzīva acis. Un efekts bija sekojošs, ka viņi sāka redzēt bez brillē lasīt. Viņai uzlabojās redz, uzlabojās pēc tā zilam acim. Viņai viena draudzene, kas nokrita tieši tā patās un redz pasliktinājās, bet viņai bija otrādi. Un tad nevar saprast. Varbūt tā, varbūt šā. Tas kā viss sanāks. Es cerams, ka man vienkārši savu, vienkārši man teica, ka man te viena draugs cīmos teica, ka lietus līst, tam līdz spīd saule, 20, kurš tagad ir? 9. vai 8. oktobrs. Jā, stās. Sestdiena. Jā, aiz Makuniša aizgāju. Nu, man vispār jāuztais mājās kārtība, jāuztais. Iesakai, cimņi būs pēc gadā, nezinu. 4 stundām. Tad es 4 stundas. Tā. Un šito video es arī biju samontēt ilgterēju šodien. Tā lai es novembri. Man nevajag oktobri notikums, jāieliek arī oktobrī. Labi. Tad visiem labi. visiem, kas skatījās, ir kāds uzmundrinājums, tas varbūt bija. Bet tā. Baigi garst velks par visnībā.